Re, viss ēters ir te! Koalīcijas partijas atbalstījušas izglītības un veselības ministru priekšlikumu turpmāk skolēnus testēt reizi divās, nevis katru nedēļu. Tāpēc partijas sanāksmes sacīja veselības ministrs Daniels Pavļots. Un valdība par to lems rīt. Plānots testēšanai plašāk izmantot arī košļājumo kociņu metodi. Plašāk stāst Māris Klūga. Par skolēnu retāku testēšanu veselības ministrs Daniels Pavļots un izglītības un zinātnes ministra Anita Muižniec vienojās pagājušajā nedēļā, kā iemesls minot pozitīvo gadījumu zemo īpatsvaru un laboratoriju noslodzi. Šodien atbalstu tam paudušas arī valdību veidojošās partijas. Pavļots gan norādīja, ja COVID-19 izplatības strauji augs, skolēns atkal vajadzēs testēt katru nedēļu. Aizvien plašāk testēšanai varētu izmantot košļājamos kociņus, kas esot vienkāršāk un ērtāk metodi. Nekā šobrīd lietoties iekalu stobriņi. Mūsu mērķis un uzdevums ir salāgot epidemioloģisko drošību, lai skolas var strādāt klātienē, lai mums ir pietiekama informācija par to, ka skolās neveidojas perēkļi. Slimību profilakses un kontroles centrs ziņo, ka pagājušajā nedēļā COVID-19 tests bijis pozitīvs 351 skolēnam. Vairāk nekā pusē bijuši elpceļu saslimšanas simptomi. Tāpēc Pavļots aicināja vecākus gadījumā, ja bērnam ir slimības pazīmes, doties pie ģimenes ārsta, nevis uz skolu. Tas ir patiešām būtiski, lai mēs izvairītos no plašākas ne tikai COVID, bet arī citu elpceļu vīrusu izplatīšanās skolās, jo šoruden skolas strādā klātienē, līdz ar ko šī vīrusa izplatības riski pieaug jebkurā gadījumā. Par izmaiņām skolēnu testēšanas kārtībā valdībā plānots lemt rīt. Māris Klūga, Latvijas televīzija.